Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldis Tālbergs un Juris Doveiko. Sveitības cienījumie radioklausītāji, šodien atkal turpināsim domāt par mums pašiem, kas ir cilvēks. Sveiki, Juri. Sveiki. Interesanti, ka pašā sākumā, tad, kad vispār mēs iesākam šo ciklu, tad ļoti nedaudz pieskārāmies prātam. Un kā prāts faktiski tiek, kā viņš saņem informāciju. Jā. Caur dzirdi, caur redzi, jā. Caur to, ko mēs dzirdam, redzam, tad mēs nāk kāda mūsu dzīves pieredze. Tādā veidā veidojās atziņa. Un arī domājot par to, ko mēs šodien turpināsim skatīt dabas zinātniskais pasaules uzskats un vēl tālāk, faktiski prāts ir tas, kas ir izkropļojis, jeb ir ļoti ietekmējis šodienas Dieva vārda patiesību. Jā. Un, ja mēs skatāmies, labi, mēs jau pagājušajā raidījumā pieskārāmies, man patika tas tavs definējums, prāta kults. Prāts, mēs par to nepamanam. Jā. Kad tas ir kļuvis jau kā kults. Un tad, kad to pasaka skaļi, ja pasaka atklāt, tad nē, tas nav. Es jau nepielūdzu prātu. Es nelieku centrā. Bet jau iepriekšējos raidījumos, ko mēs skatījāmies, visu šo gudro filozofu domas un viņu izteiktās atziņas jeb pieņēmumi. Varbūt pat viņš ir tikai nevainīgi kaut ko tā izteicies. Par to pašu Big Bang. Jā. Lielais sprādziens. Nu šodien, paskaties, viens cilvēks to pasaka, cik 100 gadus atpakaļ. Gan 200 gadi jau gan, nē, 300 jau būs. Nē, pa Big Bang? Jā, Big Bang. Pagājušā gadsimta 20. Gados, relatīvi jauna jā. Šī atzīme. Un mēs no tā Big Bang netiekam vaļā. Un turpin, un zini, kas, ko es redzu, ejot cauri un skatoties to visu, interesanti, ka cilvēkam patīk tādas Big Bangi, jeb tālāk nonāksim pie evolūcijas tālākās attīstības teorijas. Un laikam tas ir izdevīgi tad cilvēkam. Jā, man pārņem tāda liela bība, kad es domāju par šīm prāta lietām. Nu, protams, tu pareizi saki, ka cilvēks var nestādi, viņš tā nesaka, es lieku savu prātu centrā, tā nesaka. Bet dzīvē tā, ka domāšanai ir ļoti liela saistība ar ticību. Tam domāšanas veidam, ko mēs domājam, kā mēs skatāmies uz lietām pasaulē, kā mēs viņas redzam, kādus slēdzienus mēs izdarām, no tā ir daudz kas atkarīgs. Un ja mums nav pareizās ticības atziņas, ja mums nav Dieva vārda gaismas, mēs varam summēt dažādus faktus, mēs varam viņus veidot kopā, grupēt un rodās kaut kas līdzīgs ticībai. To arī nesauc par ticību bieži vien. Saka, tās ir teorijas, tās ir kādas atziņas, tās ir zinātniskas atziņas. Bet ja mēs dziļāk zem lupas paskatāmies to, tad ļoti daudz, kas ir ar baltiem diegiem šūts un smuki salikts kopā un izskatās kā teorija. Bet, ja dziļāk ieskatās, tad redzam, ka tā nav tomēr zinātniska teorija vārda dziļākajā nozīmē, bet tāda hipotēze vien ir. Un vēl stiprāk izsakoties, tāda ticība vien ir. Piedod, es tā radikāli tagad jautāšu. Jā. Vai vispār kaut ko cilvēks var prātīgu pielikt klāt tam, kas jau ir jau pateikts?
Vai viņš var pielikt klāt kaut ko prātīgu? Prātīgi, jā, tieši tā es domāju. Vai cilvēks kaut ko prātīgu var pielikt klāt? Nē, nu viņš jau mēģina to darīt. Un, viņš mēģina ne tikai pielikt klāt, bet arī apstrīdēt to un nosaukt to par seno laiku mītiem un leģendām. Un būt autonoms, būt pašpietiekams, viņš jau to aizvien dara. Pagājušajā raidījumā tev bija šī nedaudz slaidus priekš šī sprādziena bilde. Vēl viens uz priekšu. Jā. Tu saki, jā, labi, cilvēks saka, dievvārds, nu tā ir vecs novecojusi atziņa, jeb mitoloģija, jeb sauc vienalga kaut kā. Nu, un šis? Jā, nu. Jā, jāatvaino. Ja Bībelē mēs redzam, pagaidi, tur ir 1000 gadi, tur ir 2000 gadi, tur ir 6000 gadi, tad šeit... Jā. Mēs tālāk skatīsimies, ir miljārdi gadi, tad pa kādu te mēs mitoloģiju runājam, ja pa kādu vēsturisko pusi? Jā, es samaitāšu gudro prātu, tā saka tas kungs korintiešu vēstulē. Un tā nu ir, kad beigās mēs stāvēsim apkaunot ar visam tām atziņām, kas mums šodien šķiet tik dižas. Jā. Nu, vispār man patīk šī fotografija. Tu esi ļoti labi izvēlējies. Tur tas viens sēž... Domājošais cilvēks. Domājošais cilvēks, vientulīgs, un skatās atpakaļ uz to. Un viņš, bet faktiski paskaties, ticības ļoti daudzas uz to iet, lai atkal kļūtu, nonāktu atpakaļ tajā sākuma punktā. Jā, kas ir bijis iesākumā. Jā. Šai gadījumā, šajā schēmā, mēs jau pagājušreiz runājām, te iespējams ir pieņemt, kad ir kāds pirmsākums bijis. Mēs esam dievišķi pirmsākums un kāds, kurš ir to sēklu laidis esamībā. Un tad viņa ir pati attīstīsies. Bet nav obligāti, ir arī attīstiski zinātnieki, kuri pieņem, ka vienkārši notiek. Lietas vienkārši notiek. Un nav tam filozofiski dziļi izskaidrojumi, kāpēc tieši šīs sprādziens ar doto visu molu, ar šo singularitāti un kāpēc tajā secībā viss ir vienkārši ir pieņēmums, ticība, kā lūk tā tas notiek. Un te nu mēs esam, ja? Te nu mēs sēžam un domājam. Ja, kā tas viss tā varēja notikt? Jā, tā ir ticība. Ja mēs pavirzamies vienu soli uz priekšu, tad mēs runājām par kosmoģenēzi. Visums ir sprādzis. Tad ir kaut kad šajā sprādziena gaitā te jau pat grūti pat piemeklēt vārdus ir, jo viss notiek sekundes kaut kādās daļās no vienas puses, kā viņš izsprākst ļoti, no ļoti maziem lielumiem un aizvien vēl izplešās. Bet nu, vienā zināmā fāzē matērija, kas ir sprāgus, paplašinājusies, viņa nonāk līdz kaut kādam posmam, kurā tad kaut kas veidojās būtiski jauns. Te mēdz runāt lūk par bioģenēzi, kas ir saistās ar dzīvības izcelsmi. Nu, kur tad? Man patīk tas okeānos parādās. Nu, kas var parādīties, ja viņš tur nav? Jā, nu, tātad ir milzīgs laiks. Tiek pieņemts, ka tie ir tiešām miljardi gadi. Tur parādās aminoskābi. Bezgalīgi daudz dažādas variācijas, tik daudz kombinācijas, tik daudz miljardu gados, tik ļoti daudz, kas mijās, savstarpēji mija darbojās, lūk, te ir zibeņi un
kaut kāda pirmatnējā zupa. Uh-huh. Un tad sprākstot kaut kam, kaut kas veidojās lūk šīs aminoskābes, organiskās matērijas pamatelementi, bāzes elementi, kas vēlāk strukturējās tālāk. Ja. Nu, tas ir viens liels brīnums. Labi, jā. Jāsaka tā, viens liels brīnums. Labi. Tu man pārliecināji tagad, Jura. Es ticu, ka ir notikusi. Man ir grūti tos vārdus teikt, man iekšēji uzreiz viss ir... labi, bet nu, es noticēšu tev, ka tagad šis mm-hmm. ir noticis. Jā. Bet tādā gadījumā aiz šī visa ir taču viens spēks, kas ir licis notikt tam Big Bangam. Jā. Un tad, ja arī es ticu visam šim murgam, tad vienalga tas murgs man ved pie normāls, ja ir normāli domājošs cilvēks, tad pie saprašanas, ja pie atziņas, ka pagaidi, nu aiz tā, nu labi, tad to pogu, tad vienam ir jānospoz, lai tas Big Bangs notiek. Jā, ir, es jau pieminēju pagājušajās, kad ir zinātnieki dalās divās daļās. Ir ateistiskie zinātnieki, kas netic nekādai pārdabiskai būtnei. Ja? Tas vislielākais brīnums. Bet šai te pārdabiskai darbībai, ka ne no kā rodās kaut kas, ka matērija bīdās kopā un pēkšņi sāk runāt. Jā, nejaušība. Zin, mēs ienāksim studijā un galta sāk runāt. Mutācijas, nejaušības un milzīgs laiks, ja, tas ir pamatā tam visam, bet ir ticīgi cilvēki, kristieši, kas pieņem, ka aiz tā tiešām stāv pirmradītājs, pirmcēlons, kas ir palaidis to pogu. Jā. Un šīs mācības mēs saucam par deistisko mācību vai arī teistiskās evolūcijas mācību, ka ir palaist pogu. Vienā gadījumā man arī jāatvainojas, ka es lietoju Dievu vārdu tādā necilā formā, bet Dievs ir, saka, palaidis un atgājis nost, un viss notiek pēc saviem likumiem, kādas viņš tur ir ieprogrammējis, un nemaz nevajag, ka viņš tur būtu klāt. Ja? Un otrā gadījumā ir progresīvāks uzskats, kas jau ir mūsdienīgāks, ko pārstāv ļoti vērā ņemams skaits kristīgo teologu, kad ir Dievs ir gan palaidis to pirmo pogu, un pēc tam arī cauri šim procesam iekšēji ir virzījis evolūciju kaut kādā ļoti noteiktā virzienā, un kaut kādos noteiktos posmos, pieņemsim, mēs tālāk runāsim, lūk, šeit posms, šūna, vai ne, parādās dzīvais, pirmais dzīvais, vai pateikt, pamatvienība, dzīvo organismu pamatvienība, šūna, kas jau ir nevis kaut kādas aminoskābes un nevis kaut kas, bet tas jau ir ļoti komplicēts, kaut kāds ļoti, ļoti komplicēta vienība, bezgalīgi komplicēta, ļoti komplicēta lieta. Miljoniem gadu vēlāk notiek kvalitatīvs lēciens. Jā, lūk, šis kvalitatīvais lēciens arī tiek saprast tā, ka ticīgi evolucionisti, kristīgi evolucionisti, jā. Viņi teiks, jā, lūk, šeit kaut kur ir īpaši kaut kā dieva darbība iekšēja, ka viņš to tā aizvaga līdz. Tas ir tas pats vilinošākais no tiem maldiem, jā, varat teikt, ka viņi teiks tā, ka nav nepieciešams Dieva brīnumu saprast, ka Dievs vienā dienā kaut ko rāda otrā sešā. Kāpēc vajag Dievu sasaistīt kopā ar šo vienu dienu vai 24 stundām? Viņi saka, nē, tur ir miljārdiem gadu un tas brīnums ir pats par sevi ļoti liels. Un Dievs bija klāt. Un viņš bija klāt, viņš jau to rada, ja, bet tikai lūk caur evolūciju. Ja. Par šūnu mēs tagad runājam, ja? Tā ir tāda pamatvienība. Un tā nopietnākā lieta, kur mums arī jānoskaidro viens termins, ir svarīgs, ja? Visā tālākajā runā. Par evolūciju, vārds evolūcija, mums nav nekas pret šo vārdu kā tādu.
mēs varam lietot vārdu mikroevolūcija. Bet mēs neticam un mēs noraidām makroevolūcijas mācību. Tieši tā ir tā, kas visskaudrāk un visskaidrāk noraida Bībelē teikto. Piemēram, radīšanas grāmatas pirmā nodaļā ir te teikts, ka piektajā radīšanas dienā Dievs ir radījis jūras dzīvniekus, kā arī putnus, katru pēc savas kārtas. Katru pēc savas kārtas. Tātad ir sugas, kuras Dievs ir radījis, un viņš zina, kādas tās sugas ir. Kurs viņš ir radījis, tad ir, un sestajā dienā Dievs rada zvērus, lauku zvērus, arī katru pēc savas kārtas. Un mums nav problēmas ar tā domu, ka Dievs rada vienu noteiktu sugu, piemēram, pirmo zirgu pāri. Un šīs sugas ietvaros notiek mikroevolūcija. Šīs sugas mainās, adaptējās nedaudz. Pieņemsim, zirgs saēdies pārāk daudz milts, un tagad piedzimis balts zirgs. Bija radīts brūns. Jā, selekcionēts. Ja arī zirgs nonāk tādos apstākļos, kuros varbūt ir jāpasniedzās kaut kur augstāk, jā. Līdz kādiem, bet kaut kāda klimatiska apstākļa maiņa. Tad tu gribi teikt, ka zirgs kļūpa par žirafu? varbūt pastiepās viņam kakls uz augšu, bet tas nenozīmē, viņš kļūpa par žirafu. Viņš varbūt kļūpa par piemērotāku apstākļiem zirgu, bet par žirafu viņš tomēr nekļūva. Jā, bet makroevolūcijas mācība, un tie arī ir tie maldi, kurus mēs ar vislielāko pretsparu noraidam, jo viņi paredz to, ka nav nekādas šādas radīšana dienu rāmi pirmkārt. Un arī un nav, kārtas. Jā, nav stingas, sugas, tums, nav jā. Sugas, kuru ietvaros varbūt arī notiek mikroevolūcija, bet viņi māca un saka, ka viena kārta, ja viena suga pārāug otrā. Tas nozīmē, ka līdzīgi kā nu, šo pašu piemēru par zirgu un žirafu, kad kaut kur bija kaut kāds kvalitatīvs lēciens, mutācijas, cīņa par izdzīvošanu. Ja? Mutācijas ir kaut kādas neparedzētas spējas, izmaiņas ģenētikā. Un cīņa par izdzīvošanu kā rezultātā zirgs pārvērtās par žirafu. Jeb vēl trakāks piemērs varam atrast. Tā ir malda mācība, un lūk šajā malda mācībā, ko sauc par makroevolūciju, dabas zinātnieki iztēlo šo evolūcijas procesu dzīvības koka formā. Un šim dzīvības kokam ir stumbrs un pieaugoša komplicētība. Lūk, te mēs redzam dzīvības koku, kur bija runa par pirmās šūnas parādīšanos, un tad ir pirmie ir vienšūnas organismi, pašas primitīvākās formas, tur ir visādas aļģes, tālāk mazliet komplicētāk, vienšūņi, daudzšūņi, pirmdzīvnieki, pirmaugi, un tad šis stumbrs. Un tas arī jautājums, tas ir tas saucamais brīnums, vai ne? Tagad ticīgi evolūcionisti skaidro, lūk, te mēs it kā redzam, ja, ka Dievs ir kaut kā virzījis to evolūciju, kaut kā noteiktā virzienā, jo viņi saka, citādāk nevar izskaidrot. Grūti izskaidrot, kāpēc evolūcija virzās par šo stumbru tieši tādā veidā. Cik ir tiešām apstulbots prāts, ka man tur nav jāskaidro, redz, kur tur ir rakstīts. Tad, labi, ja tu netici radīšanas stāstam, tad redz, kur nākošais ir Noā, kur Dievs vēlreiz viņam saka, ņemi pa pārim no katras kārtas un redz, kur ievedi šķirstā. Jā. Vēl vienreiz, nu, ja tu netici tam, tad, nu, tad klausies nu, vecais Noā. Vismaz labi, ka viņš saprata pa katram, tā jau viņam nevajadzēja ņemt pa pārim. Viņš varēja paņemt vienu kaut kādu olšūnu,
Un tad Dievs, tu jau tālāk pēc tiem plūdiem varēši to koku sazarot atkal. Murgs. Nu, tev varētu pārmest, ka tu nesaproti Bībeles tekstu. Un savā vientiesībā, tumsonībā skaidro to primitīvi vienkārši tā, kā tur ir rakstīts. Jā, tur noas šķirsts un tur tiešām gāja tie zvēri iekšā. Jā. Bet ja to ņem pārnest tā nozīme, tad tur skaidrojums var sanākt visam cits. Un tad redz, te jau mēs nonākam. Ja mēs tā lasam no pirmās labas puses un ejam tālāk, un tad mēs aizējam līdz Kristus upurim. Un tad tas arī pārnest tā nozīme. Tieši tā. Es vienreiz kādai manai kolēģei senāk jau 90. Gadu vidū es pasniedzu tur fakultātē vienu kursu un kafijas pauzes laikā es jautāju, ko lai zinādams, ka viņi ir pārstāv liberālu kritisku pozīciju vispār savā teoloģijā. Un tad es tā vientiesīgi saku, nu, parunāsim mazliet, es gribu saprast tevi. Kā tu skaties, ja Bībeles vārds ir nav Dieva vārds tiešā veidā, ja tas ir vienmēr kaut kas cits un netieši tas, kas tur ir teikts, tad kā tu, piemēram, lūkojies uz Kristus upuri, kas tas ir tev? Un viņi saka, man toreiz teica, viņi saka, tā ir metafora. Kristus upurs, tā ir metafora. Un kas ir kristietis? Tas ir gaismu izstarojošs cilvēks. Bet no kurienes tad viņš to dabū to gaismu, ja viņš izstaro? Jā, tas ir liels jautājums. Un tieši tāpat tas pats galvenais. Jā, aiz Dieva vārda nestāv patiesība, vēsturiska patiesība par to, ka Kristus ir reāli vienā konkrētā fiziskās vēstures laikā miris par mūsu grēkiem pie krusta Golgātā. Ja tas nav tā, tad tā ir vienkārši nu, metafora izteiksmes formā, aiz kuras tur ir kaut kāda psiholoģiska, kaut kāda dziļa, mistiska varbūt patiesība, jā, bet nekas konkrēts. Un tas nozīmē, ka pazūd vēsturiskais segums, pazūd substants. Dieva vārds nav Dieva vārds, un līdz ar to arī Kristus upurs. Un pareizi tu saki, jo lai ko mēs nekritizētu Bībelē, pieņemsim, sākumā var likties, kad kritika tiek vērsta ne pret pašu galveno. Varētu teikt, man viens vīrs arī teica, es esmu pret runājošām čūskām. Sāksim ar to, ka es esmu pret... Tur tālāk ir runājošs ēzels. Un... Es esmu pret... Varētu tā sākumā teikt, nu labi, labi, jā, nu, ja tev lagā nepatīk, varbūt nomainīsim šo vārdu uz kaut ko tādu zinātniskāku un pieņemsim, ka tas ir mīts vai tā. Tad, ja mēs tā sākam, tad konsekventi ejot, mums vairs galīgi nav garantijas, kurā brīdī kas pārvēršās par mītu un ko mēs varam vispār ņemt nopietni. Un tad pēdējais, kas paliek, nu labi, Kristus, nu to tad nu neaiztiksim jaunā derībā. Bet tas ir tikai pēdējais arī, solis, kad arī to var pārvērst par metaforu. Tāpēc, bet redzi, man būtu nākošais jautājums tavai kolēģei, kam tu jautāji. Dievu žēlastību arī tu gribi saņemt kā metaforu. Ikdienas Dieva mīlestību, svētības, ja tu esi kā kristietis, jeb kristiete, tad Dievs arī dos tev vienkārši kā metaforu. Jā, es ļoti ceru, ka šie teologi, kurus varētu saukt par liberālu kritiskajiem, kādā kritiskā dzīves brīdī, kritiski pārdomā savu nostāju, un tad viņi sauc uz Dievu un brēc uz Dievu pa īstam. Ir jau tādi piemēri, kur, var teikt, arī ir paradoksāli nedaudz. Piemēram, Dietrichs Bonhoeffers, vācu teologs, kurš savā teoloģijā nebūtu nebija evaņģelikāli konservatīvs.
Kaut gan viņa grāmatas ir tulkotas un izplatītas, bet varbūt ne visi zina, ka viņš ir liberāli kritiskais teologs. Un tomēr viņš bija fašistu pretošanās kustībā fašistu laikā, un viņš tika ielikts cietumā. Un viņš sacerēja dziesmas, kuras šodien Vācijā dzied kristīgi jaunieši un pieauguši cilvēki, un tās patiesi ticīgas dziesmas. Dievu gars pieskaras. Jā. Turpinot runāt par šo dzīvības koku, šo makroevolūcijas atziņu, te ir vēl viena schēma, kur mēs redzam, viss ir sadalīts laika posmos pa miljoniem. Kopsumā ir miljardi gadu, jā, bet tagad, kad dzīvība rodās, tur ir jā, pa miljoniem. Ir tāds jautājums, nu kā var zināt, no kurienes tas tiek ņemts un kāpēc tas tik droši tiek pārstāvēts, kad lūk, paiet tik un tik gadu miljonu un miljonu, kamēr beidzot lūk šeit izauga tas cilvēks antropoģenēzes procesā, tad tagad izveidojās un parādās. Ja. Kur ir tā laika? Kādā veidā tiek tas laiks iegūts? Tur ir vairākas metodes, protams, viena no tām slavenākajām ir radioaktīvā oglekļa metoda, ar kur nosaka it kā tur ir speciāli, par to būtu atsevišķi jārunā, bet ar to nosaka laika periodu, un tur sanāk tie miljoni un miljardi gadi. Bet ja mēs konkrētāk paskatāmies, tad šajā metodē arī ir pieņēmumi, kur ir arī uz ticību balstīti. Tur ir pieņēmums par magnētiskā lauka konstanci, tur ir pieņēmums arī par to, kā šis radioaktīvais ogleklis vienmēr ir bijis tādā pašā daudzumā kā šodien un apmēram tā. Līdz ar to metodi ir iespējams strādāt, bet ierobežotā kaut kādā noteiktā speciālā rāmī. Un ārpus tā rāmja šī metoda iespējams nedarbojās, bet viņi tiek vispārināti un pacelti tādā lielā godā. Un mēs varam braši teikt, ka lūk, te no viena šūņa kaut kas ir aizgājis līdz cilvēkam. Tātad varam mazliet pārdomāt šeit, ielikt pauzi un teikt vienu mirklīti. Rītā mēs redzēsim, kad iespējams šī zinātnes paradigma nomainīsies pilnīgi. Jā. Vēl to, ko tu rādīji iepriekš šo dzīvības koku un skatoties cilvēks, redz, cilvēks sevi grib celt Dieva vietā šodien. Un ka viņš ir atklājis jeb saprats. Mm-hmm. Bet tad patiesībā cilvēks, kā tad viņš var būt Dieva vietā, jeb kā viņš var, ja viņš ir, es kur veidojies no visa tā, kas te ir iepriekš ir bijis? Mm-hmm. Nu, viņš ir matērijas augstākā forma. No matērijas, te ļoti klasiski parādās materialistiskais pasaules uzskats, ka apziņa izaug no matērijas un nevis otrādi. Bet tā, kad matērija pati attīstās kaut kā, pati viņi vienmēr bijusi šī matērija, un tad viņi attīstās pa posmiem, un beigās parādās šīs matērijas augstākā forma, apziņa. Ja, lūk, nu, te viņš var justies vareni, bet no šīs malda mācības ir ļoti daudz un dažādi iespaidi uz dzīvi. Ļoti viņi atstāja iespaidu. Lai arī kā mēs mēģinātu vēl te Dievu iesaistīt visā šā evolūcijas procesā, vienalga Dievu šeit nav. Dievs pazūd.
Daudzas ētiskas problēmas paceļās no tā, ja, ja cilvēks vienkārši augstāk attīstīs dzīvnieks. Zoona logika, un kā Aristotels viņu vēl sauc, loģiskais dzīvnieks, tad prāts ir logos, ir augstākā vienkārši šī dzīvnieka attīstības pakāpe. Nu, tā, jāsaka, man godīgi, labi, mēs jau varam tā ar humoru to skatīties, un, un, bet tāpat laikā skumīgi tas viss ir. Jā, bez gala. Un vēl skumīgāk tas ir dēļ tā, ka to mēģina salikt kopā kristieši, kur mēs lasām par skaidras bazūnas skaņu. Jā. Jā. Kur vai šeit, ja kāds kristietis mēģina šo te visu tabulu, jeb vienalga iepriekšējo koku, jeb vienalga iesim mēs vēl tālāk darvinisms un vispārējais, mēģina to salikt kopā ar skaidru. Jā. Dievu vārdu, skaidru vēsti. Te ir jautājums, vai tas jau nepārvēršās par zaimiem? Jā, šī, tas pārvēršās par, par blasfēmiju. Bībeles vārdā runājot, blasfēmija, tas ir uzbrukums labajam godam, labajam vārdam. Tā ir zaimošana. Tas ir uzbrukums Dievu vārdam, radīšanas kārtībai. Un cilvēks ar savu prātu pasaka, ar savu kritisko prātu, ka viņš zina labāk. Un viņš zina dziļāk un skaidrāk, kā tas viss ir saprotams un domājams, un ka tas nav tā saprotams, tas ir vēl kaut kā saprotams. Tā ir, jā, tas ir uzbrukums. Un mēs jau bieži esam šo domu likuši viņai izskanēt šai domai, ka ir mēģinājums savienot, tātad samierināt, tātad mēs tiltu starp, starp zinātnītkās, starp oficiāli pieņemtiem uzskatiem un starp tāsaka, vienkāršo naivo vārdu, kas jau bija tātad 3. Gadsimtā Aleksandrijas skolas teologiem, tas bija liels uzdevums, jo viņi mēģināja, nu, grieķiem, grieķi domāšana tas bija absurds, ja, kad, kad Dievs rāda kaut ko šai matērijā, matērija necila un, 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 un var tikai nonicināt, vai ne, to, kas ir materiāls, un viss ir tikai garīgs, viss labais ir tikai garīgais, tas materiāls, un kad, es saku, Dievs, ka viņš varētu kaut ko te kaut kādas dienās radīt un vēsturu veidu, vēstures jautājums vispār grieķiem bija smējām lieta. Viss bija svarīgs tikai, kas pa vertikāli notiek, ne pa horizontāli. Nu, un, un, un Aleksandrijas skolas teologi veidoja šo balansu. Viņi varbūt labi domāja paši, bet beigās sanāca tā, kad, kad skaidro Bībeles vārdu sāk alegorizēt un un, un redzēt tajā tikai simbolus, lai taču grieķiem būtu vieglāk ap dūšu. Ja zini, šodien notiek precīzi tas pats. Nu, līdzīgas lietas notiek tikai ar citiem jautājumiem, jā, citiem, un citās jā. Sfērās. Tā kā mums ļoti jāuzmanās un jāatcerās, tā kā tā dziesmā teiks, kā vārdam ticēs tu, vai ne, jo tava domāšana ir ļoti saistīta ar ticību. Kā, kā tu domās, vai ne, no kurienes tu ņems savas domāšanas premises, kā tu vēros pasauli, kā tu secinās, ja? Un ja tu to darīsi bez skaidrā Dieva vārdu, tu ej maldos. Tā, tāda ir šī, tāds ir šis process, tā mēs varam vērot. Nu, vēl viena no lietu mēs par makroevolūcijas ideju attīstību varam teikt. Ja? Lūk, šeit ir Kārlis Linnējs, zviedra botāniķis, kas sāk veidot tad, zinātniskos pamatus šim uzskatam. Un viņš dala visu tādos taksonos, saucamajos tādās klasēs un apakšklasēs, sākot ar valsti, ar nodalījumu, klasi, kārtu, dzimtu, ģinti un sugu. Ja? Tā suga ir, kā saka, tas, tā pamatvienība klasifikācijai un, un augstākais ir tā valstība. Valstība. Mēs redzēsim vēlāk, cilvēks ir suga,
Un kādā valstī viņš atrodas, var trīs reizes minēt. Soņu valstī. Dzīvnieku valstī. Jā, dzīvnieku valsts pārstāvs viņš ir. Jā, un, nu, lūk, un šeit ir likti pamati Kārlis Linnējs. Viņš, nu, arī labu gribēdams mēģina pieiet šai lietai nopietni un mēģina klasificēt katru dzīvnieku, katru sugu. Un te ir vēl viens vīrs vārdā Lamarks. 18. 19. Gadsimts franču botāniķis, kurš arī izvirza šo pašu domu, attīsta viņu tālāk, ka dzīvais, viss dzīvais pilnveidojās, kad daba evolūcionē. Nu, mūsu izteikta ne mikroevolūcijas nozīmē, bet makroevolūcijas nozīmē. Tātad notiek attīstība no vienkāršākām formām uz sarežģītākām. Lūdzu, mēs redzam, ka nu, dievvārds jau sen ir nu, pamests. Tad viņš te nav nekādā vietā. Ja? Viss attīstās. Un līdz beidzot arī tiek izteikts pieņēmums, ka arī cilvēks ir veidojies no pērtiķu kārtas. Nu, un tagad mums ir jāpiemin šis vārds, Čārlza Darvina vārds, kuru pamatot uzskata par makroevolūcijas teorijas tēvu, ieviesēju. Un te nu viņš ir divos savos darbos klasiskajos. Viens ir sugu izcelšanās, un otrs ir cilvēku izcelsme. Viņš ir pierādījis, ir pamatojis, viņš ir centies pamatot un pierādīt, ka sugas, tātad sugas pārtop. Viena suga pārtop par otru. Viņam tur ir savu piemēru, kurus viņš tur par pīļknābjiem un par tādām pārējais sugām, ko viņš uzskatīja, ka tas ir pierādījums tam, ka viss revolucionēs tā no vienas sugas uz otru. Un savas dzīves pēdējā jau posmā viņš ir kļuvis vēl drosmīgāks un uzrakstījis darbu par cilvēku izcelsmi. Tātad, nu, izcelsmi tai nozīmē, ka no dzīvnieku valsts izaugušu būtni. Un vēl viens nozīmīgs vārds, kur varbūt paspēsim vēl nedaudz apskatīt, tas ir vācu biologs, naturālists un filozofs Ernsts Haeckels, kas šo pašu Darvina mācību popularizē Eiropā. Un, daudz nerunājot pa viņu, es varu teikt, ka viņš ir ieskanējis ar tādu diezgan būtisku mācību, kas ir sagrozījis galvu nevienam vien. Lūk šī schēma, ja kāds gribēs skatīties internetā, var šī schēmiņa par embrijiem. Tiek uzskatīts, ka viņš ir embrioloģijas viens no tādiem attīstītājiem. Un pēc viņa domām embrija attīstība mācas miesās. Cilvēka embrija. Jā, cilvēka embrija un visu zīdītāju, var teikt, līdz pat zivīm. Ja? Viņš ir iziet līdzīgas stadijas, tātad pātrināti. Viss makroevolūcijas process, viņš izvirza tātad šo hipotēzi un mēģina viņu pamatot, lūk šī schēmiņa ar tiem embrijiem. Ieguļ par pamatu daudzās grāmatās, mācību grāmatās, tas tiek pieņemts kā paš pa sevi saprotams. Tad, lūdzu, lai es pareizi saprastu. Tātad šeit ir pirmā diena embrijam, jeb nu vienalga pirmā nedēļa nosauksim. Nu jā. Viņš ir zivsveidīgs. Jā, zivs. Beigās sanāk zivs, jā, šeit. Jā, tādā veidā viņš sanāk zivs. Un šeit mēs redzam, ka ir tā kā cilvēks. Mhm. Un te tā kā cilvēks beigās. Un pa vidu ir te trusis, lielops, cūka, vista, bruņa, rupuca, salamandra, jā, un Haeckels. Respektīvi, tad mātes miesā bērns ir izgājis visu šo te evolūcijas ceļu cauri? Te, protams, ir pātrinātā veidā tas uzrādīts, bet tā doma ir sekojoša, ka viss tas evolūcijas process ir it kā iziets jā, mātes miesās, sākot no zivs vai ne, un no mugurkalnieka tur uz priekšu un uz to, priekšu. To, ko agrāk faktiski tīri fiziski gāja cauri miljoniem gadi,
Tas process vienalga notiek un mācas mietās noteikti. Tad, pātrinātā veidā tiek. Tad, ko tad mēs tad runājam par pretabortu? Tad jau klausies, kur te ir ar šņukuru. ar šņukuru tev pazūd. Šņukurs, redz, kur ir šņukurs. Tad tas jau nav cilvēks. Tajā posmā tas ir ar šņukuru, tad cūkveidīgs. Līdzīgi ir, kaut arī te nav šņukurs, bet, nu, zinām, līdzību var saskatīt. Un te Hekels ir mēģinājis parādīt, ka, nu... Piedod man, kas viņam ir smadzenēs tur šlankājās? Nu, dzīvnieks paliek dzīvnieks. Tā dzīvnieks paliek dzīvnieks. Tā ir tā doma, jā. Es kļūstu bet vispār šādi, un šodien vēl šo te atbalstu šādu te variantu? Lūk, te ir ātrumā pieminēsim, kad patiesība tik noskaidrot. Paldies. Bet iedomājies, cik daudz cilvēki ir tam akli ticējuši, kas ir vienkārši uzrakstīts tās bioloģijas grāmatās un publicēts. Tas ir britu embriologs Michaels Richardsons, pats arī darvinists būdams. Viņš raksta žurnālā Zinātne 1998. gadā. Un tas atklājums ir kaut kur 7. Gadā. Lūk citāts. 1874. Gada Hekela zīmējumi ir būtiski safabricēti. Par nožēlu jāsaka, šie apšaubāmie 1874. Gada zīmējumi tiek lietot tik daudzās mūsdienu britu un amerikāņu hrestomātijās. Lūk šis vīrs. Pat nebūdams kristietis, bet ir godprātīgi strādājis savā nozarē un nonācis pie citiem rezultātiem. Bet starpības starp šo un šo skaitli ir vairāk kā 100 gadi. Lūk, jā. Te ir labs pierādījums tam, kad kā vārdam ticēs tu. Jā, kā vārdam ticēs tu. Un ja tu stāvēsi uz Hekela vārdu, ja tu vari nonākt lielās nepatikšanās. Stāv uz Darvina vārdu, tur arī nonāks nepatikšanās. Stāv uz vienalga, kura vārda. Un redz, te man patīk. Nav neviena cita vārda zem debes un virs zemes. Nu nav neviena cita vārda, kā vienīgi tikai Kristus vārds. Patiesi tas ir tā. Un tu ieminējies par abortiem. Jā, no šīs schēmas ir daudz morālas pamācības mums izriet. Jā, būtībā cilvēka embrijs ir nekas vairāk kā tur kāda fāze no zivs vai no kaut kāda dzīvnieciska fāze vienalga. Kurā brīdī, bet kāds no šīs makroevolūcijas dzīvnieku mugurkalniekiem vai bezmugurkalniekiem, tad nav jau liels problēmas tikt ar viņu galā, jo tas jau nav cilvēks. Un tieši tāds arī tas pamatojums. Tas nav cilvēks. Cilvēks tikai tad, tagad vai ne, tādu nedrīkstētu nogalēt, bet to, kas ir mācas miesās, to var nogalēt, jo tas nav cilvēks. Un tam stāv skaudrā pretrunā Bībeles vārds, kas runā, piemēram, par brefos. Brefos ir mazs bērns, grieķu valodā kā piedzimis mazs bērns, un par nepiedzimušu bērnu mācas miesās, kas, piemēram, Jānis Kristītājs un citos gadījumos, tiek runāts kā par cilvēku. Tātad mācas miesās ir cilvēks, nevis dzīvnieks. Lai arī skumīgi, bet es gribu tev teikt ļoti lielu paldies par šo te tādu, varētu teikt, tādu gājienu cauri maldu mežam. Un paldies Dievam, ka mums ir Dieva vārds un mums ir jāturās pie viņa. Un ar vien vairāk šodien 21. Gadsimtā, kur tik ļoti daudz informācija. Jā. Ir ļoti, ļoti, ļoti jāturās vienīgi un tikai pie viena vārda. Jā. Labi, lai tas skan, lai man nav problēmas, lai man sauc par tumsonu, lai man sauc par naivu, lai man sauc par vientiesību, lai man sauc, man tas viss vienalga. Man ir Kristus. Man ir Kristus, un es neko citu negribu. Man ir varenais Dievs, kas mīlestībā deva Kristu. Man ir varenais Dievs, kas visu radīja pēc kārtām.
Un tā ir viņa ziņā, vai tur notiek kārtās evolūcija, vai tur kā notiek, tas ir viņa, es slavēju Dievu. Daudz, kas ir noslēpumā tīts. Tieši bet, tā, tieši tā. Paldies, Juri, tev, lai Dievs tev bagātīgi svētīcienīm ir radioklausītāji. Šis bija raidījums, kas ir cilvēks par mums pašiem, un cik labi, ka mēs varam ieskatīties plašāk un arī vērtēt to, cik brīnišķīgi, ka mēs zinām patiesību. Turēsimies pie patiesības, lai Dievs jūs visu bagātīgi svētī, visu labu.